dzīvo ar to, jo tev savu dzīvi nepieder, tavu dzīvi pieder Kristum. Ja tu pats atdevi savu dzīvi Kristum, tad lūdzu arī dzīvo Kristum. Ceturtais. Kad zvana, pacelt un atbildēt, ja nevar sūtīt īziņā iemeslu vai noteikti atzvanīt. Tas ir normāli katram ikvienam cilvēkam, kurš uzņemās atbildību. Būt draudzīgās attiecībās ar saviem līderiem un ar mācītāju uzticēties. Būt lūkšanās, būt pozitīvi noskaņotam uz garīgo izaugsmu, ka tu ej no ticības ticībā, no spēka spēkā un no slavas slavā. Nevis no purpināšanas uz purpināšanu, no aprunāšanas uz aprunāšanu, no tiesāšanas uz nosodīšanu, ja? No tā jātiek vaļā. Nebaidīties jautāt, ja kādi jautājumi droši, tāpēc mēs arī esam ģimeni un mēs esam draudzi, lai mēs atbildētu. Būt atklātam, nest gaismā savas apslēptās lietas un būt atbildīgam. Un tas ir jāparaksta katram māceklim. Ja mēs ejam, ja mēs tiešām gribam glābt pazudušo, mēs zinām, ka mēs dzīvojam pēdējos laikos, atceries debesīs, neviens egoists nenokļūs. Neviens lepns, neviens augstprātīgs, viņš tur netiks. Jo miesa ved uz nāvu, bet gars uz dzīvību. Un Jēzus ir ceļš, patiesība un dzīvība. Tātad es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Caur manīm ir jāglābjās cilvēkiem. Un Jēzum arī bija mērķis un sāpnis, viņš teica, sludiniet evaņģēliju un dariet par mācekļiem. Tāpēc tev savā dzīvē kā māceklim ir jāmācās un jāsludina evaņģēlijas. Tu priekš sevis nedzīvo, tavu dzīvi pieder Kristum. Un tas mīts, ka tipu, nu es jau pats kaut kā varu, ja, tas šeit nestrādā. Nu tālūk, tas tāds sākums, ja, šitos vajadzēs uztaisīt, izprintēt kādus 10-15, ja. Tātad mēs, kad brauksim uz Naukšēniem piekdien un sestdien mums būs līdzi Liene, tā kā mēs runāsim par partneriem, ja rītā mēs rīt un parīt mēs filmēsim raidījumus, gatavojiet savus liecības, ja? Tas ir svarīgi. Un es gribētu, lai mums mācekļi pārvēršās par tādu strateģisku vietu, mācību, ja? Nevis par pasēdēšanu tiem, kam pāri 50 kafijas dzeršanās, ja? Un kaut kādas tādas savu tēmu bīdīšanas. Ja? Mums ir viena tēma jāpjauk visiem, vai ne? Tāpēc arī tas attiecās tiešajā ētrā uz visiem. Un variņos noteikti vajag sakārtot internetu, nevar būt tā. Lai kāds tur nebūtu jauns tas rūteris vai kas, jāzina, ir cik daudz vajadzīgs tas internets ir. Tur 4G vai 5G vai kā viņš tur ir, tik un tā. Mums vajag, mums jābūt labam internetam, lai visu var dzirdēt, jo jāglāb mums ir pazudušie. Un vēl viena lieta. Jākomunicē, piemēram, Ilmāram jākomunicē ir ar mani personīgi, ne tikai tad, ka viņš ziepa sataisa ar savu darbu devēju, bet arī pa mājas grupām un tam līdzīgi. Ja? Un jādod ziņu un jāpiedalās grupā ir un jābūt rokai uz pulsu un nav jādzīvo savu dzīvi. Ir ideja tas pats. Lūk, mēs tūlītā slavēsim, ja? Un pēc tam mēs sāksim, mēs runāsim tieši par lietām, kas ir jādara. Dārgā ir ideja, jāmācās plānot. Ilmāram jāmācās plānot. Ilmāram jāuzņemās atbildību par variņiem. Evijai jāuzņemās atbildību par jariem, jādomā par cilvēku glābšanu. Jālūdzās, lai kungs atver stratēģiju, nevis no savas galvas kaut kas jādara. Jādomā, kā cilvēks piesaistīt pie Kristu dzīvēm pēdējā laikā. Savādāk, ka nesanāk tā, ka Dievs atnāks un beigās nepaņems ne pašu, ne vienu pārējo citu. Un jābūt nopietnākiem un jāpieaug. Ja? Jāiemācās lūgt Evijai, jāiemācās lūgt garā. Ilmāram garā, Irīdai garā, ja? Lai var lūgt, izlūgt. Jābrauc būs uz Rīgu, jāmācās lūgt šeit uz vietas. Ja? Nākošo gadu ir jābūt gatavam uz nedēļas nometni ar mācībām par lūgšanām. Un, protams, kad šodien var tā teikt, ai, tas jau tikai pēc gada, lēmums ir jāpieņem tagad, jo tas būs maksas, jo mums būs jāmaksā noteikti pa telpām.
mēs nebūsim Rīgā, mēs būsim ārpus Rīgas. Tā būs maksas lietas. Nedēļa būs jāņem brīva katram no mājām. Jādomā par to jau tagad, lai nevajadzētu pēc tam purpināt, kad būt, kā es aizbraukšu vasara tur. Sienas jāpļauj, nezinu, kas vēl jādara, jāķipa, ne. Jābūt būs visiem mācekļiem noteikti. Aldei tas pats. Vai ne? Norvēģijai tas pats. Un es domāju, ka uz mācekļiem, varbūt tās īsā laikā vai ne īsā, kā bija no Vācijas tās sieviete? Aija. Aija. Viņa deg. Viņa deg. Aizsūtīsim Aiju no Vācijas pie Aldes, lai pamāca. Kā deg priekš Dievu, ja? Tāpēc, ka mums dažkārt sanāk, ka mums tie vecie, kas ir iesūnojuši, viņi ir pieraduši, viņi ir tā iesūnojuši, ka viņiem vairs jau viņiem jau, nu, viņi kaut kā. Un mums mācekļu grupā un visur ir atklātā tekstā, mēs runājam, mēs neko neslēpjam, ja? Jo, ja Jēzus šeit būtu, viņš tiešām tekstā pateikt, un viņš atmaskotu visus cilvēkus parādīt, jo viņš parizējis atmaskoja, teica, tu nobalsinātā siena, ja, un ko tikai viņš neteica, ja. Vienkārši tādī laikā nebija tāda kreptīga vārda, kā mums tagad ir, ja. Jo varbūt tas bija baigais lamvārds, tu nobalsinātā siena, ja. Nu, ja, tagad varbūt, ka pateikt kādu vārdu, tas būtu, vai ne? Tāpēc tas ir ļoti svarīgi. Mums ir jāmainās. Mums ir jādeg priekš kunga, jāizdegās, ne tikai dvēseliskās lietās. Vēl visu klātbūtnāk gribu pateikt, dārgie mācekļi, mēs dalamies to, ko mēs liekam atzimšanu TV kanālā. Mēs dalamies un rakstam apakšā kaut ko, kaut kādu komentu, ja? Tāpēc, ka Facebooks reaģē uz tiem komentiem un tādējādi dara to publikāciju populāru, ja? Tāpēc nepietiek tikai ar to, ka tu īkšķīgi nospied vai sirsniņu uzliec. Tu padalies ar viņu un pieraksti apakšā kaut ko. Načurp un pats pateiks, načurp. Tu līdz neģi pateiks, šīs te latviski, krievu valodā. Nav, raz nav, skaidri. Da, ja хочу рассказать всем, зачем это нужно. Чтобы не поднимать нас, как пасторов людей, а поднимать Иисуса Христа, чтобы евангелизировать. Потому что я заметила, что многие из нас до конца не понимают, для чего мы делимся. Для того, чтобы проповедовать и нести Евангелие по всему миру, но не для того, чтобы делиться нашими личными фотографиями. Это никому, нас не надо никому показывать, всему миру не надо. Показываем мы только Иисуса Христа. Ну, собственно, все. И пишем, помимо лайка, мы, помимо ну, того, что мы делимся, мы ставим какой-то комментарий. Мы пишем, либо когда мы делимся, либо внизу пишем очень хорошее слово, советую прослушать. Например, да, или это очень жизненно, это очень важно услышать каждому. Жаль, что ну какой-то комментарий вы придумаете сами и напишите. Что происходит? Тогда наша публикация, вот эта евангелизация наша, когда мы Иисуса Христа, несем Иисуса Христа, чтобы показать всему миру, эта публикация находится на Фейсбуке наверху. И тогда больше людей сможет ее посмотреть. Вот в этом есть весь смысл. Потому что как-то за всеми этими надо, там надо, здесь мы теряем смысл и суть, зачем мы это делаем. Всегда нужно понимать и думать, зачем мы это делаем. Какой мотив, зачем я делюсь? Тогда вы будете делиться всегда и везде. Ну, нашими, ну не нашими, ну, понимаешь, да? Ну, понимаешь, да. Ну, понял, да? Ну, да. Я, он вел и льет, и сварик, и сапрос только тешам. Прежкам мы что даром, я? Я ту из драудзе, я ту гриб глаб позудушу, я ту из мацеклюс, я ту мацес лук, я? Tad tu nekaunies no Kristus evaņģēlija, ja? Tu nekaunies, ja? Mums bija viena māsa, viena laika draudzē, ja? No Naukšēniem, ja? Kurā, nu, nevis no Naukšēniem, Alna, tu zini, tava radiniece, ja? Un viņai bija, viņa teica, nevajag nekur, man priekšnieks ieraudzīs, ja? Ka tur, kad es tur kristieti un tam līdzīgi, ja? Tas ir absurds, ka cilvēks, nu, ir pieņēmis Jēzu Kristu,
lūdz par savu dziedināšanu, tad pat laikā saka, nepopularizē Dievu vārdu, ne, caur manību, ne, nu, ko tur darbinieku un tamlīdzīgi. Dubult dzīvi dzīvo, ja? Mēs to runājam atklātā tekstā, kāpēc? Tāpēc, ka tas ir jāmaina. Tev nav kauns no Kristus, kas ir tavs kungs un glābējs, kurš ir tavs dziedinātājs. Tu nekaunies, ja? Un citreiz arī sanāk, šī nedēļā sanāk tā, ka man Aldē vajadzēja ļoti daudz pateikt, dalamies, jo sanāk tā, ka es saku, dalamies ar to, kas atzimšanas TV kanālā, viņa nedalās ar to, kas ir atzimšana TV kanālā, viņa dalās ar personīgām mūsu bildēm, ja? Mēs sakām, personīgās bildes nevajag, mēs dalamies ar evaņģēliju, mēs dalamies ar dievkalpojumiem, mēs dalamies ar uzrunām un tamlīdzīgi. Mums ir jāsaprot, ja tu esi Kristus māciklis, Aldi, tev ir jāsaprot, ka tu dalies ar Kristus evaņģēliju, tu dalies ar labo vēsti, lai cilvēki, kas ir tavā doma biedru grupā vai tavos draugos Facebookā, lai viņi dzird evaņģēliju vēsti, un tev nav kauns no tā, ja? Vai tas ir radinieks, vai tā ir radinieks, vai māsica, vai māsa, vai kas tas nebūtu, ja? Tev nav kauns no tā. Kā var būt kristietim vai māciklim kauns no sava kunga, kas ir piedējis tavus grēkus, ja, šķīstījis tevi un atbrīvojis, ja? Tas ir jāmācās. Tāpēc arī ir tā, ka mēs runājam tiešā tekstā atklāt, mēs nekaunamies no Kristus evaņģēlija, jo mums mācekļiem ir jābūt tādiem, kas nekaunās no Kristus, ja, un tas ir svarīgi. Tāpēc arī es to mācekļu dombiedru grupu atvēru, ja, lai mēs tur varam dalīties, lai mēs kaut kādas lietas varam izrunāt, lai mēs kaut kādas lietas varam apsvērt, ja, lai mums ir izpratni. Kāpēc? Es tūlīt paskaidrošu. Mēs esam draudzi, Dievs mums ir atvēris mērķi, uz kurien mēs ejam. Uz kurien mēs ejam. Mums būs centralizēta mācība, tātad Krista centrisms, ja tā drīkst teikt, ja vienots atklāsums, kāda atklāsuma Rīgā, tāda atklāsuma tiek mācīta Naukšēnos, tāda atklāsuma tieši tāpatās tiek mācīta Variņos, Miltiņos, ārzemēs, visur, kur mēs esam, ja, internetā, mums ir viens mērķis glābt pazudušo, konkrēts mērķis visiem vienādīgs, sludināt evaņģēliju, visiem vienādīgs, ja, mēs neraustamies, nestostamies, ja, nesakam, nu, te vajag mierīgāk, ja, tur vilks paēdis un kaza dzīve, tur vajag noklusēt un tamlīdzīgi. Zin, ka Dievs nāks pakaļ savai līgavai, ja? Tur būs divi varianti. Viens ar eļu, tās jaunavas, ja? Gudrās un ņoķiņi, ja? Gudrās un ņoķiņi. Un otrs būs bez eļas, ko tas nozīmē? Vienas staigās svētajā garā, viņas būs Dievu klātbūtnē, otrs nebūs. Un tās, kas būs, tās ieies, un tās, kas nebūs, tās paliks šitien. Un tu iedomājies, kā mēs dzīvojam pēdējos laikos, kādi mums laiki šeit notiek, ja? Un es teiktu tieši liekuļot un teikšu, nu labi, nu galvenais, ka tu paskaties internetu, nu galvenais, ka no tevis ir ziedojums, nu aleluja, slava Dievam, nu esi kāds esi, pie mums nekad tā nebūs. Pie mums ir vai nu jā, jā, vai nu nē, nē. Vai no aus, vai no ārzes, ja? A, ja vilks, tad sarpacīm. Jo mums tā ir. Viss piekrīt. Mēs esam āvis. Mēs dzirdam ganu, ko gans mums saka. Ja? Un tieši tāpatās mēs cenšamies to, es cenšos visiem nodot tā, kā gans to saka. Ne pa labi, ne pa kreisi, ja? Un arī, tāpēc arī pie mums draudzē ir kaut kādi jautājumi. Katrs pie sava garīga audzinātāja. Un ja tur netiek galā, tad pie manīm. Un tad mēs nekādas pāris ētai līšanas, ja? Jo es esmu daudzās draudzēs redzējis tādu lietu. Neiet pie mācītāja, iet pa sānu ceļiem pie kaut kā cita. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē lien pāris ētai, ja? Ja kurai draudzēji ir durvis, un tas ir mācītājs, un viss notiek caur mācītāju. Tāpēc arī pie mums mēs esam mācekļi, mums ir līderi, ja? Mums ir vadītāji vai garīgi audzinātāji, kas atbild konkrēti pa kādu cilvēku, ja? Jo mācekļi mums ir individuāli, mēs ejam roku rokā ar katru mācekli, ja? Tāpēc tas ir ļoti svarīgi caur savu audzinātāju. Un mums ir svarīgi saprast, kāpēc mēs sludinām evaņģēliju. Kāpēc mēs to daram? Pat, ka mēs sludinām evaņģēliju savā miestā, mēs neizrādamies cilvēku priekšā. Es vienu uzveicināju, vai 10 cilvēks, ja,
mums ir jāglāb Latvija. Ja tu neesi 1500 viens atveids pie kunga, nu tas arī nav ar ko lielīties. Nu tas tā, lai tavu to te nolikt apakšā. Kur ir cilvēki daudz no citām draudzēm atnāk un saka, o, es tur lūdzos, es tur draudzē 5 gadi, es tur... Es saku, cik tu esi izaudzinājis cilvēks? Nevienu. Zīdainis tu esi, ja tu neesi nevienu izaudzinājis. Ja? Tāpēc, ka tev nāksies uzņemties atbildību, tev nāksies ar to cilvēku lūgt, tev nāksies viņu vest, tev nāksies iet pie rokas, tev nāksies gavēt par viņu, tev nāksies stāvēt, celties krist par viņu. Ja? Un tikai tad, kad tev izaugs palīgs, stabils, tad tikai tu var kaut ko pateikt, ka tu kaut ko esi izaudzinājis. Pagaidām, kamēr tu neko neesi atvedis, ja tu pusgadu laikā pēdējā neviens cilvēks ar tevi Jēzu nav pieņēmis, nu tad ir švaki diezgan. Ja? Bet labi, mēs mācamies, mēs liekam pamatu, tāpēc mums ir jāsaprot, prieš kā mēs šeit esam, mums ir jāglāb cilvēki. Mums Rīgā ir jāglāb cilvēki. Rīgā mājas grupām ir jāizaug. Variņos mājas grupām ir jāizaug. Atbildība jāuzņemās. Naukšainos ir mājas grupai jāizaug. Cilvēkiem ir mācekļiem. Ir jātiecās pēc svēt dzīves. Ar tīriem sirds motīviem. Nav jāizrādās priekšā. Ja? Ja tu neesi neko sasniedzis pa saviem gadiem, cik tu esi, tev ir jāmācās un jāpieņem kārtību tādu, kāda ir draudzē. Ja jo pretējā gadījumā tev nekas nesanāks. Lietas jāsauc savos vārdos, sirds jāver vaļā. Saprotiet? Mums tas visiem ir, un tas ir jebkuram. Un tas ir man komandā, mūsu komandā, un tas ir jebkuram māceklim, ja? Kurš mācās un grib kļūt par Kristu sekotāju. Jo māceklis Kristus sekotājs, viņš neizrādās, viņš nelielās. Viņš piedalās, uzņemās atbildību tanī jomā, kur viņš atrodas. Ok? Mēs tūlīt tā slavēsim kungu. Es pēc tam pats pieeju. Mēs tā ir piecelsimies, jā? Un mēs aizlūksim Dievu, slavēsim, tad atgriezīsimies un runāsim tālāk. Slavu Tev, dārgais kungs, mēs Tev pateicamies un slavējam. Kungs, paldies Tev! Par vadītājiem šodien, dārgais kungs, mēs Tev pateicamies par katru ikvienu mācekli, kurš ir mūsu grupā, dārgais kungs. Paldies Tev, dārgais Debes Tevs, par cilvēkiem, kas atstāja savu ierasto dzīvi, dārgais kungs, un ir gatavi nodoties, lai glābtu pazudušo, dārgais kungs, lai lūgtu par slimajiem, dārgais kungs, lai lūgtu par cilvēkiem, dārgais kungs, mēs Tev pateicamies un slavējam Jēzus vārdā. Mēs godinām Tev, dārgais kungs. Paldies Tev par katru mācekli, dārgais kungs. Paldies Tev par atvērtām debesīm, dārgais kungs. Paldies Tev par Tavu žēlstību un gādību. Dārgais svētais gars, nāc un piepild, dārgais kungs. Nāc un piepild, dārgais kungs. Nāc un piepild, dārgais kungs. Jēzus vārdā. Mēs slavējam Tev, dārgais debes Tēvs. Mēs godinām Tev. Kungs, nāc un piepild, nāc un piepild, nāc un piepild. Maini mums, dārgais kungs. Dari mūs par cilvēku zvejniekiem, dārgais kungs. Jēzus Kristus vārdā, priekš Kristus, lai Dieva slava atspīd, dārgais kungs. Mēs slavējam un godinam Tev, dārgais kungs. Mēs slavējam un godinam Tev, dārgais kungs. Halleluja, mēs, dārgais kungs, un slavējam. Slava un godinam, dārgais kungs. Halleluja. Slava Dievam, droši visi var sēsties. Es gribu, kas man tagad, es te bišķi pamainīšu to, ko es gribēju runāt. Ko es gribu obligāti parunāt. Runa ir par mācekļiem, ja? Tātad mēs saprotam, ka mēs visi mācekļi, mēs esam atnākuši no pasaules, ja? Un mums ir ļoti jāsaprot, kādiem mums ir jākļūst. Kādiem mums ir jākļūst? Tā. Skatieties, ko es pateikt. Kas mums notiek, kad mēs atnākām pie Kristus? Mēs pieņemam Jēzu par savu personīgo kungu un glābēju. Mēs sākam lūgt, mēs piedzīvojam Dievu klātbūt, mēs jūtam, kā Dievs pie mums strādā. Kā viņš mums aizskar, varbūt daudz kristieši ir ievērojuši, ka viņi sāk kalpot citiem, gars vairāk viņus piepildi.
šit jā, jāpadzerās ūdentiņš. Garšnīgs piepildi, viņi tā labāk jūtās un romiešiem 8. Nodaļa. Mums ir jāsaprot, kas mēs esam. Izcim mācekļiem, mums ir jāsaprot, kas mēs esam. Romiešiem 8. Nodaļa no 1. Panta. Tas ir pants, kas ir jāzina jebkuram kristietim no galvas. Un ne tikai no galvas, viņam viņš ir jāpiedzīvo no Dieva, ka Dievs viņu atver personīgi. Un te ir rakstīts. Tad no tiem, kas ir Kristu Jēzū, vairs nav nekādas pazudināšanas. Otrais. Jo dzīvības gara bauslība Kristu Jēzū likums, ja es lasīšu savādāk, jo dzīvības gara likums Kristu Jēzū tevi ir atsobinājis no grēku un nāves likuma. Tu esi brīvs. Kungs tevi ir atbrīvojis jau. Problēma ir tas, ja tu dzīvo pagātnē, tad tu visu laiku, ja tu dzīvo pagātnē, tu nevari saņemt. Dievs tev ir iedevis brīvību, bet tu staigā vecās kaut kādās lietās, vecos grēkos, vecās atmiņās kaut kādās, man tur bija tā, vai bija šitā, vai vēl kaut kā bija, ja? Skaties. Jo dzīvības gara likums Kristu Jēzū, neaigarā velvičā, Kristu Jēzū, tev ir atsobinājis no grēku nāvis varas, no grēku nāvis bauslības, no grēku nāvis likuma. Grēku un nāvis likumam vairs nav varas pār tevi. Velns var atnākt pie tevis tikai tad, kad viņam atver durs un saka, zahaģi, dragoj, padzēsim čaju ar tevi. Parunāsimies, cik labi agrāk bija. Tu nevari, tev tas ir tā jāsaņem kā atklāsmu. Katram, tev ir jālūdz kunga un kungs atver man personīgi, šo vārdu manā sirdī, manā dzīvē, manī iekšēji, lai es zinu, kad es vairs nepiederu šeit šitai pasaulē, es nepiederu vairs šitam grēkam, man, es piederu tur. Es šeit esmu tikai kādu laiku, tad, kad es izdarīšu visu to, kas man ir jāizdara, es ar lielāko prieku nomiršu un aiziešu uz debesī. Tāpēc, ka lielākā daļa cilvēku baidās no nāves. Mēs nemirsim, mēs pāriesim dzīvībā. Mēs pāriesim dzīvībā, mēs nemirsim tie, kas būs saņēmuši to vārdu sevi iekšā. Nevis vienkārši, nu jā, tā ir rakstīts, nu tā laikam ir, bet es kaut kā tā nejūtos. Tu nejūties tāpēc tā, ka tev tas vārds nav atklājies iekšā. Tā, ka tev kungs viņu atklās, tev būs ātrāk uz turieni. Es jau teicu, ka man tas vārds atklājās, es gribēju nomirt un aiziet uz debesīm. Man šeit nekas netur. Tikai tas, ka mums ar sievu ir aicinājums no kunga glābt pazudušo. Mums ir aicinājums uzcelt šeit draudzi un iepazīstināt katru cilvēku personīgi ar kungu Jēzus Kristu. Un tālāk jums ir savas attiecības. Tas ir gan komandā, gan katram mācekļam. Tas vispār ir dots katram cilvēkam, bet ne visi to izvēlās un pieņem. Skatieties tālāk. Piektais pants. Jo miesas cilvēki tiecas pēc miesas lietām. Miesīgi kristieši, dvēseliski, miesīgi, cilvēcīgi kristieši tiecās pēc kā parunāšanas, pasēdēšanas, tēņas, pagaņāšana, ja tāda. Dvēseliski sirds tādas sarunas, tādas parunāšana, ja. Un viņi domā, ka ar to viņi kalpo kungam. Bet gara cilvēki pēc gara lietām tiecas, gara cilvēki. Pirmām kārtām, jebkuram komandai, jebkuram cilvēkam māciklim ir jāiemācās lūgt garā. Garā tas nevienmēr ir tikai klusi, uķi, puķi, muķi tur. Garā ir laiks, ka tu kliedz garā, ir laiks, ka tu čuksti garā, ir laiks, ka tu runā garā, ir laiks, ka tu dziedi garā, ir laiks, ka tu pielūdz garā. Dievs meklē tādus, kas pielūdz patiesībā un garā. Patiesībā un garā. Neklusām zem segas. Neklusām. Ir mirkli, kad Dievs tīra dvēseli, tu raudi, varbūt tu tur jau un tev ir savus piedzīmes. Tas ir, bet tas nav patstāvīgi. Ir kaujiniecisks lūkšanas, kad ir jāizlūdz. Mēs bijām Ventspilī.
Un, tas nebija, ka mēs bijām Ventspilī. Es pastījos dievkalpojumu, kas bija Ventspilī, un pašā dievkalpojuma beigās Artūrs beidz dievkalpojumu, iznāca Ines, un Ines teica tādus vārdus. Viņa saka, ka viņa atbrauk uz draudz, viņa saka, es izkāpu ārā, dzirdu, lūdzās. Artūrs, laikam, komanda, ja? Viņš saka, tā kā tas agrāk bija 90. Gados, DSR-ā, ja? Tur tādī, kur jaunā pavada sāka. Un tā bija taisnība, es atceros to laiku. Tur izkāpi no autobusa, ja? Vai izkāpi, vai nāc, ja? Un augšā stāvā, tur logi bija vaļā. Viņi tur tā lūdzās, ka drebēja viss riņķī. Varēja dzirdēt, ka lūdzu. Es atceros, vēl bija hotels Maritim, un arī tur bija kaut kāda evangelizācijas sapulce, ja? Augšā bija noīrēta telpa. Tur gāja viss pirms evanģelizācijas Dievu pilūt. Tur lejā hotelis, liels viņš, cik tur 5 vai 6 stāvi, ja? Tur lejā cilvēki skatījās augšu, logi bija vaļā, tur vienkārši, tur bija tāds lūkšanas, tāds skaļums, ka... Un viņas teica, viņa saka, oh, es atcerējos, vat šitā jābūt, ja? Un es ir pateikt, mums tieši tāpat, vat tā lūk jābūt, ja? Nekādas purpināšanas, puļu, ja nekā nav no tādas lūkšanas, ja? Tev ir jābūt stingram garā, tev ir jāiemācās kliek garā, tev ir jāiemācās lūk garā, tev vārdam jābūt spēkā, nevis tu... Tā nevar būt. Kur ir kristietis? Droši kā lauva. Pelīte, pīkstīte, uķi, puķi. Ja? Mums ir jābūt, un jābūt, ir dažādas lūkšanas, protams, ir arī, tu vari raudāt, ja, arī... Tu vari čukstus divus vārdus pateikt un Dievu gars nonāk. Bet ir moments, ka tev ir jālūdzās garā un jābūt stipram. Ja? Tāpēc cilvēki, miesas cilvēki tiecas pēc miesas lietām. Skatieties tālāk. 7. Pants. Jo miesas tieksme ir naidā ar Dievu. Tā neklausa Dieva bauslībai. Tā neklausa Dieva likumam. Tie cilvēki miesīgie neklausa Dieva vīriem. Neklausa līderiem, neklausa mācītājus. Jo tā to nespēja. Kāpēc? Miesīgs cilvēks nesatver to, kas ir no garā. 8. Miesas cilvēki nevar patikt Dievam. Tu saproti? Miesīgs kristietis nevar patikt Dievam. A mums vajag izpatikt savam kungam. Bet jūs neesat miesā. Bet garā tik tiešām, ka Dievu gars mīt jūsos. Bet ja kādam nav Kristus gara, tas nepieder viņam. Un es jau pateiktu, miesīgs kristietis nepieder Dievam. Viņš staigā miesā. Viņam ir cita domāšana. Viņam liekas, ka mācītājs uzbrauc, mācītājs spiež, mācītājs kontrolē, mācītājs nezinu ko, no viņa prasa kaut ko, ja? Un tagad viņš nevar izturēt, viņš iet projām. Dievs ir savādāks. Dievs savādāks skatās. Pasties. Bet ja Kristus ir jūsos, ja Kristus ir tevī un manī, tad miesa gan ir mirusi grēka dēļ, bet gars ir dzīvs taisnības dēļ. Un ja jūsos mājo tā gars, kas Jēzu uzmodinājis no miroņiem, tad viņš, kas Kristu Jēzu uzmodinājis no miroņiem, arī jūsu mirstīgās miesas darīs dzīves ar savu garu, kas ir jūsos. Mums ir jāizmainās. Miesīgs kristietis nenes augļus. Miesīgs kristietis neies evanģelizēt. Miesīgs kristietis neko nevar izdarīt. Kā kurnēt, tiesāt, nosodīt, apvainoties, pilns ar bailēm, no tā ir jātiek vaļā. Jo Dievs mūs aicina uz garu. Dievs, miesa neieies debesīs, gars ieies. Miesa sapūs. 10 pēdas zem zemes ir cik tur. Ja? Tas ir jāzina jebkuram. Tas jāzina naukšēniem. Tas jāzina variņiem. Tas ir jāzina visiem. Miesa nekam neder. Dievs nav miesa, Dievs ir gars, tāpēc, lai mēs ar Dievu savienotojos garā, mums ir savs gars jāatbrīvo.
Tas nozīmē, no miesīgām lietām ir jāiet nost. Ja kristieti draudzē ir vienu gadu miesā, otru, trešo, piekto, desmito, viņš ir maldos. Viņam ar Dievu nekā nav kopēja. Viņš to vien māk darīt, kā staigāt riņķī pa paznīcām un teikt, es 5 bībeles skolas esmu pabeidzis, es 3 samitos biju, es, ja, viņam viens es visur ir. Bet augļi, nulle. Tāpēc mums draudzē ir jāmācās savādāk. Komanda ir cita, mācekļi ir citi, cilvēki, kas atnāk no pasaules, viņi nepaliek par pasaulīgiem kristiešiem. Tu nesen redzēji šodien, ja? Viena kristiete, šitā uz te rāda tur, nu, ķipā masona zīmes, ja? Kristieti, jomajo, kas tā dara? Oi. Ceru, ka es nepieskāršos tā, tā kā saņem ūdens kristības ar lēnā. Saprūtiet, skaties vēl. Tātad, brāļi, mūs vairs nekas nesaista ar miesu. Mūs vairs nekas nesaista ar miesu. 12. Pants romiešiem 8. Ka mums būtu jādzīvo pēc miesas. Mēs nevaram dzīvot pēc miesas. Kristieši nedzīvo pēc miesas. Komandā līderi nedzīvo pēc miesas. Mācekļi kaut kādu laiku dzīvo pēc miesas. Kamēr viņus apgrēza, sirds priekšā viņiem. Un viņi nedzīvo pēc miesas. Jo ja jūs pēc miesas dzīvojat, tad jums jāmirst. Jūs mirsiet. Jūs nepastāvēsiet, bet ja jūs gara spēkā darat galu miesas darbībai, tad jūs dzīvosiet. Dievs dod garu, Dievs dod tev spēku, lai tu dari galu miesas dzīvei. Tāpēc arī mums draudzē mācītājs Aigars Velniņš ir pret miesas darbiem, pret jebkuru komandas locekli, pret jebkuru mācekli. Ir jādara gals miesas darbam, ko, dzīvei, ko es nozīmē? Jāiet caur krustam. Par to Bībeles skolā nākošu gadu mācīsimies. Ir jāpiesit savu miesu krustā. Nevis jāmīli sevi, dzirdēji tādu tēzi. Mīli tuvāko kā sevi pašu. Un tāpēc es mīlu sevi pašu un mīlu sevi pašu muļķības pēdējās. Absurds. Mēs mīlam tuvāko kā sevi pašu, pietiek jau, ka tu visur sevi mīli. Mēs mīlam tuvāko un savai miesai daram galu, sitam krustāvi. Jo ja kristieši draudzēs sāks mīlēt sevi pašu un dzīvēs tikai savā mīlestībā, sevi tikai mīlēs. Kurš glābs pazudušo? Kurš sitīs sevi krustā? Kurš maksās cenu, lai cilvēki glābjās Latvijā? Kurš to darīs, ja es mīlu tikai sevi? Dievs saka, mīli tuvāko kā sevi. Nevis mīli sevi un tikai sevi, un tāpēc es mīlu sevi. Jo tā var īstenībā ievainota sirds, tā var slēpties aiz mīlestības uz sevi, lai nevajadzētu neiznākt sevi, lai Dievs nevarētu, lai Dievs varētu tevi attīrīt. Un šitas iet draudzēs iekšā, ja? Šitādas lietas. Tas ir ārprāts vienkārši. Skaties. Bet ja jūs gara spēkā darat galu miesas darbībai, tad jūs dzīvosiet. Ja tu staigās un būs miesīgs kristies, tu neko nevarēsi izdarīt. Gars ar tevīm nedarbosies, slimie nedziedināsies, cilvēki neglāpsies, Dievs nedos tev cilvēks ceļā. Kāpēc? Tāpēc, ka tu neko nevar, tu esi miesīgs. Tu nevar palīdzēt nevienam cilvēkam. Cilvēki nenāks arī ne tavā draudzē, ne tavā mājas grupā. Bet ja tu gara spēkā darīsi galu savai miesīgai dzīvei, tad tu dzīvos. Un tad, kungs, svētais gars ir tas, kas pievieno cilvēks draudzē. Tad svētais gars dos tev cilvēks, tāpēc, ka tu varēsi viņiem pateikt taisnību acīs. Pat ja tas būs skarbi,
Bet tu varēsi arī apžēloties, lūgt par viņu, lai viņš saņemtu dziedināšanu, tāpēc, ka Dieva gars caur teviem varēs darboties. Kāpēc mums draudzē tāda kristietība? Mājas grupiņas neaug, nedalās un tamlīdzīgi. Kāpēc? Miesā dzīvojam. Jātiek vaļā no šitām lietām. Slavu Dievam par vārdu. Skaties. Jo visi, ko vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Visi, ko vada Dieva gars. Bet tu var būt draudzē, tu var būt līderis, ar tevi nevada Dieva gars, tevi miesa vada. Ambīcijas. Izglābsim visu Latviju. Katrā pilsētā mēs būsim. Un tu ej ambīcijās, ne Dieva gara spēkā. Tā arī var būt. Es nesaku, ka tas ir slikti, ka tev ir mērķis glābt visu Latviju, bet ne jau tu glāb, Dievs glāb. Ne tu dziedini, Dieva gars ar tevi dziedini. Un Dieva gars tev vada, nevis tu pats ej savā spēkā. Un vai tu iet Dieva gara spēkā, tev jānomirst priekš savais. Un tā ir taisnība. Pasties, jo jūs neesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal Kristu bailēs. Jūs neesat saņēmuši verdzības garu. Cilvēks, līderis, vadītājs, jau nav kur. Ja viņš staigā bailēs, viņā nav Dieva gara. Viņam ir verdzības gars. Bailes, tā ir verdzība. Un ja tu staigā verdzībā, tad caur tevi Dieva gars nedarbojās. Tev tas ir jāatzīst, tev tas ir jānožēlo, jāatsakās un jākaro, kamēr tu uzvar to. Un tā, kad tu uzvarēsi bailes, tu būsi iekšā stipras kā lauva. Bailes nāks un teiks, vācies prom nepieņem tas, kas manī ir lielāks par to, kas šī pasaulē. Mums tā ir jābūt. Mācekļi, mēs uz to ejam. Māceklis tas nav hļupiks. Māceklis nav tas, kas baidās. Māceklis ir pilns svētā gara. Viņš var baidīties uz kaut kādu laiku, tāpēc, ka viņš mācās. Viņš ir māceklis. Bet ja viņš ieraug savā dzīvē bailes, viņš piesaka viņām karu un uzvar viņas. Tāpēc, ka viņam no pasaules atnāks vēl 10, kas baidīsies. Un vienmēr tādi līderi. Nebaidies, es pats baidos. Baidīsimies kopā. Mājas grupiņa tāda. Neko pateikt nevar. Pūžas! Varbūt tu pēc šitā, gribēs teikt, čo tu man liekas, es pār ātrus tiem mācikļiem aizgāju, zin kā, varbūt nākošajā. Nekā nebija. Īstajā laikā pareizā vietā tev tiek pasludināts dzīves evaņģēlijas no romiešu vēstules 8. Nodaļas, tieši priekš tevis. Pasaki tur, ja tu esi otrā galā, pasaki, tas man ir ļoti svarīgi. Žēl, ka man internets nostrādāja, jā? Nekā nebija. Skaties, jūs neesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal Kristu bailēs, bet jūs esat saņēmuši dievbērnības garu, kas mums liek saukt Aba Tēvs. Šis pats gars, kas Jēzus uzmodināja no miroņiem, apliecina mūsu garam, manam garam, ka esam Dieva bērni. Tev ir jāsaprot, ka tu esi Dieva bērns nevis prātā, bet sirdī. Ka tev nav baiļu, ka tu jūties spēcīgs, tāpēc, ka tevī Dieva gars dzīvo, jo tu izdzīvā Dieva nams. A to visi draudzē saka, mēs esam Dieva bērni, sāc runāt par kaut ko, viens baidās, otram sāp, trešais vēl nezin, kā viņam būs, vēl kā. Dieva gars nav prātā, Dieva gars ir iekšā. Caur sirdi tas notiek. Tātad. Un ja tu esi Dieva bērns, ja tu tiešām esi Dieva bērns garā, iekšēji, tu saproti, ka tu esi Dieva bērns, tad tu arī esi mantinieks, Dieva vārds saka. Dieva mantinieks un Kristus līdz mantinieks, jo tiešām, ja līdz ar viņu ciešam, mēs līdz ar viņu tiksim arī apskaidrot, ko tas nozīmē. Tev atklāsies, ka tu var izdzīt ļaunus garus, tu saņems vārdu iekšā, neprātā, iekšā. Kad tu pavēlēsi ļauniem gariem aiziet, viņi aizies. Kāpēc? Dievs dzīvo tevī. Tu esi Dieva bērns, Dieva gars ir tevī.
Tev nebūs nekāda drebežē, tev nebūs balstiņas tādas. Tu zini, kas tu esi, kāpēc tu šeit esi. Jo mēs šeit esam atnākuši glābt pazudušie. Ja mēs esam atnākuši glābt pazudušos, mūsos iekšā ir Dieva gars, mums ir var un autoritāte. Lai mēs varam iemācīt, ne tikai paši būt tādi, bet iemācīt arī mācekļus. Mēs runājam, ja? Māceklis nav lielāks par savu mācītāju. Bet, kad viņš kļūst pilnīgs, viņš ir tāds pats kā mācītājs. Mums visiem ir jābūt garā. Tāds salīdzinājums. Atcerieties, bija filma Spartaks. Viņš bija karavadonis, un viņam bija komanda. Un tad, kad viņš saņēma gūstā, gribēja nogalināt to Spartaku. Tad, kurš ir Spartaks? Visi cēlās augšā. Es esmu Spartaks. Un visi piecēlās, jo visi bija varonīgi karotāji. Kā mums šodien ir? Kas tevī dzīvo? Kā tu jūties? Kad tev 10 reizes jāsaka internetā padalies ar Atzimšanu TV kanālu publikāciju, a tu nedalies. Pa ko mēs runājam? Kāds gars tevī dzīvo? Tas neatiecās uz visiem, ja? Ir tur Ilmārs dalās un tur daudz dalās un pat daudz dalās, kas nav no mācekļu grupas, ja? Bet ir mācekļi, kas nedalās, kuriem vajag 21 reizi teikt, tev ir jādalās, ja tu esi māceklis. Un tu esi draudzē Atzimšanu, tātad tev ir Atzimšana viena mērķa, tev ir vienas atklāsmes, mēs ejam vienā garā. Mācekļi nav tie, priekš tā, ka viņi izmācīsies un tagad sēdēs draudzē un neko nedarīs. Nē, mācekļi ir tie, kas kļūst nākošie komandas biedri, ar kuriem mēs iesim aci pret aci ar ienaidnieku, lauzīsim sātanu darbus, izlūksim latviešus priekš Dieva, lai viņi atgrieztos pie dzīvā Dieva, saņemt dziedināšanu, saņemt atjaunošanu, ja? Atbrīvošanu un tā tālāk. Karā neiet cilvēki, kas nav apmācīti. Vai ne? Šodien Facebookā ieiet kaut kādu filmu pa karu, ir uzņemta Latvijā, un tur bija vienkārši tāda, kā reklāma. Un tur viens saka savam komandierim, jauniņie, kas atnāk, lidotāji, lai cīnītos ar vāciešiem, ja? Viņi pirmajā, kad izlido, viņus jau nošauj. Kāpēc? Viņam pieredzes nav, viņi neko nesprot. Viņi teoriju noklausījās un iet karot. Viņiem nekā nav, viņus momentāli nogalina. Kā ar jauniem kristiešiem? Teorija noklausās, ka ļaunie gari var sasaistīt, ja? Sāc saistīt, pēc tam tev ir tāda uzbrukuma, ka tu esi gar zem, tev pieredzes nekādas nav. Un tad lielās, es 3 gadus esmu baznīcā, es 3 bībeles skolas pabeidzu. Kāda jēga no tām bībeles skolām, ja tu nemāki velnu sakaut? Ja tu nemāki nostāvēt, kāda jēga no tā ir? Tāpēc mums ir triādes, un viņas ir jāattīsta, un viņās ir jāiet, un jāstrādā. Un tāpēc arī jauniņiem ir iedomājuši variantu, tev iemāca tur automātu pārlādēt māca, a tu aizēji uz tā lauka, kara lauka ienaidnieks nāk, un tu neko nemāki. Un tev nesanāk. Un tu jau 3 reizes esi prasījis, un tik un tā nevar atcerēties. Un tu sēdi, un tev kauns vēl vienreiz uzprasīt. Ja? Tev vienkārši pienāks un nogalinās. Un tad viss. Un tāpat tās arī pie mācekļiem, un tāpat tās arī komandā. 150 reizes jānāk un jāprasa, kamēr iemācās karot. Neties no bailēm vaļā. Gadu nāc un saka, katru dienu nevar tikt vaļā no bailēm. Kamēr uzvarēsim kopā un aizies un uzvarēs, nevis sēdēs ierakumos un kamēr tev nogalinās. Tas priekš mācekļiem, tas tāds ievads, ja? Jo tas ir ļoti svarīgi. Tas ir ļoti svarīgi. Es gribu, lai tu to vienreiz saproti. Pasties. Jo ko likums nespēja, nevarīga būdama mūsu miesas dēļ, bauslīgi likums. To ir darījis Dievs, sūtīdams savu dēlu grēcīgās miesas veidā un grēka dēļ. Viņš grēku,
kas bija miesā, pazudinājis uz nāvi, lai bauslības taisnība tiktu piepildīta mūsos. Lai bauslības likums tiktu piepildīts mūsos, ka nedzīvojam vairs miesai, bet garam. Mēs nedzīvojam vairs miesai, bet garam. Romiešiem 8. Nodaļa no 3. 4. Pants. Mēs nedzīvojam miesai, bet garam. Miesīgas lietas, ja tu esi komandā vai tu esi māceklis, nu, mācekļu grupā, lūdzu, dārgais draugs, Bībelē, lasot korintiešiem, tu vari ieraudzīt, kādi ir miesas darbi. Korintiešiem. Vēl vienu lietu. Tas attiecās uz mācekļiem, jau uz visiem. Skaties, kas ir rakstīts. Pirmā korintiešiem 2. Nodaļa. Un tas ir jāspēlēt, kāpēc mācītājs un kāpēc mācītājs māca līderus, komandu savu, komandu māca pārējos mācekļus, ja? Kāpēc tas tā ir skatieties? Pirmā vēstule korintiešiem 2. Nodaļa. No 10. Panta. Mums Dievs to ir atklājis ar savu garu, jo gars izdibina visas lietas arī Dieva dziļums. Gars izdibina visas lietas arī Dieva dziļums. Kāpēc jālūdz mēlēs, kāpēc jālūdz garā? Gars izdibina visas lietas arī Dieva dziļums. Jo kurš cilvēks zina, kas ir cilvēkā, kā vien cilvēka gars? Kas ir viņā? Tu taču zini, kā tu grēko iekšā. Tavs gars iekšējais, viņš zina visu, ko tu dari. Tāpat arī neviens nespēja izprast to, kas ir Dievā, kā vien Dieva gars. Neviens nespēja izprast to, kas ir Dievā, kā Dieva gars. Ja tu lūdzies garā, gars tev sāks vērt vaļā Dieva dziļums. Bet mēs neesam dabūjuši pasaules garu. Mēs neesam dabūjuši pasaules garu. Bet to garu, kas nāk no Dieva, lai saprastu, ko Dievs mums dāvājas. Skatieties. Mēs esam dabūjuši garu, kas nāk no Dieva, lai mēs caur garu saprastu, ko Dievs mums ir dāvājis. To var saprast tikai caur garu, tikai caur lūkšanu garā, nekā savādāk. Nu, tad re. Halleluja. Dievu iespējams atzīt tikai Dievā. Ja cilvēks grib atzīt Dievu, viņam palīgā vajadzīgs Dieva gars. Bez Dieva gara neko nevar atklāt. Ja cilvēks nemāk lūgties garā, tikai no kakla lūdzās, tā, viņam nebūs atklāsmes par Dievu dziļumā iekšā. Dievu var iepazīt tikai no Dieva gara, nekā savādāk. Lūkšanas pa 10-15 minūtiem mēlēs, tas vispār nav nekas. Stundu, divas, trīs un uz augšu. Tālāk. To mēs nerunājam ar cilvēcīgas gudrības vārdiem, bet ar vārdiem, ko gars māca. Gars māca. Ja tev ir attiecības ar Dievu, ar svēto garu, gars tevi mācīs. Gars mācīs. Ne mācītājs runās, neko. Gars tev atklās, apstiprinās to, ko mācītājs runā. Un gars apstiprinās tev personīgi pašam. Nevis tev mācītājs iestāstīs, ka tā jādara. Man tā pateic un tāpēc es tā daru. Tas ir burts. Ja tu tā dari, tev nav izpratnes, kas ir gars. To, ko Bībele māca, garam personīgi ir jāapstiprina tev tavā sirdī. Ja tev nav atklāsmes no tā, ko tev māca savā sirdī, tu esi burta kalps un tev nav nekādas saprašanas no Dieva. Pastieties, ko gars māca? Garīgas lietas garīgi apspriezdami.
garīgi apspriežam, ne miesīgi, ne pēc cilvēcīgās nostājas, ne man tā likās vai kā, no gara informācija atnāk. Gars dod informāciju. Ai, ja tev sirds ir ciet, ai, ja tu neesi atvērts, ai, ja tev sirds pilna ar aizvainojumiem, ai, ja tev ar sirdi nav kontakts ar Dievu, ko tu var saņemt? Neko! Un tu pēc miesas kalpo. Un viss, kas ir no miesas, tas nedara nekam. Tā ir šķindoša žvars, tur nekāda augļa nav. Skaties tālāk. Četrpadsmitais pants, pirmā vēstule korintiešiem, otrā nodaļa. Miesīgais cilvēks nesatver to, kas nāk no Dieva gara. Miesīgs cilvēks, miesīga kalpošana nevar satvert to, kas nāk no Dieva gara. Kas notiek? Augļu nav, izaugsmes nav, sapratnes nav, dāvanas nedarbojas. Kas tas ir? Reliģija tā ir. Smirdu nož pa gavalu. Nekādas izmaiņas nebūs. Pasties. Miesīgais cilvēks nesatver to, kas nāk no Dieva gara. Ka mēs runājam atklātu valodu jārunā, jānes gaismā, tas, kas ir, kas tev tur iekšā sirdī darās, ja? Miesīgs cilvēks to nesatver, jo tas viņam ir ģeķība, stulbeņi kaut kādi, kas šitā dara? Es nekad dzīvē tā neesmu darījis, man no bērnības māca muti ciet, nenes neko gaismā, nē, es tā nedarīšu, miesīgs cilvēks tā nedara, viņš nevar to pieņemt. Ar Dievs uz viņa nevar runāt, ja viņš dzīvo vecajā. Saprotiet? Ja tu atveri sirdi, tad Dievs ienāks. Ja tu neatveri, tur ir ciet. Vot tev. Dirka publika, Vasiļ Ivanič. Ja? Jo tas viņam ir ģeķība, viņš to nevar saprast, jo tas ir garīgi apspriežams. Tāpēc ir, kad atnāk cilvēki no pasaules, grib kļūt par mācekļiem iesākumā, ka mācītājs kaut ko runā vai kaut ko saka, viņi to nevar pieņemt, viņiem liekas absurds, kā šitā var. Mierīgi. Un tev no sākuma ir jāpieņem mācītājs, tev ir jāpieņem vārds, ja? Jēzus, ko teica, kas pieņem mani, tas pieņem to, kas mani sūtīs. Ja tu no sākuma nesaproti kaut ko, tu no sākuma pieņem, tu galvenais pieņem, gars tev atvers. Jo uz visas mācības, ko mēs esam mācījušies Bībeles skolā, ja tu to vārdu neesi izlaidis savu sevi, ja gars to nav apstiprinājis un atvēris, tu esi vienkārši reliģijos fanātiķis, teorētiķis, praksis nav. Teorētiķis neviens klausīties negrib, praktiķus grib, tāpēc, ka tur ir uguns. Tur ir sāls, tur ir personīgā pieredze, tur ir svētā gara vadība, tur var redzēt, kas notiek. Tāpēc mums ir jāmainās, mēs nevaram būt miesīgi. Mums kristiešu draudzi atzimšana, lai mums ir viena mājas grupa, vai divas, vai trīs, bet viņš būs garā. Ar līderiem, ar vadītājiem, kas staigā Dievu priekšā svētā gara klātbūtnē, nevis ar miesīgiem kaut kādiem. Kuriem ir tikai, nu, lika runāšana un nav nekāda sapratnes. Labāk kvalitatīvu mājas grupu cilvēki dziedinās mājas grupās, ne tikai dievkalpojumos. Cilvēki dziedinās visu kaut kur ārpusē, jo Dievu gars darbojās. Kur iet vadītājs, līderis vai māceklis vai kalpotājs, sauc kā gribi. Viņš ir pazemīgs, viņš dzīvo svētumā, Dievu gars ar viņu plūst. Var lūgt draudzē par cilvēkiem, viņi saņem dziedināšanu, var lūgt vienalga kur ārā mājas grupā, un tur cilvēki saņem dziedināšanu. Tāpēc, ka cilvēki garā staigā. Aleluja! Paskaties vēl, un teica, skaties, nākotnē atbilde visiem miesīgajiem kristiešiem. Garīgais cilvēks izdibina visas lietas. Garīgs cilvēks. Kurš staigā garā, viņš var par katru cilvēku teikt kaut ko, ko viņš redz, jo Dievu gars viņam atklāja. Jo garīgs cilvēks izdibina visas lietas, bet viņu pašu neviens neizdibina. Kāpēc? Tāpēc, ka Dievu gars ir pār viņu.
Ja būs blakām vēl viens tāds pats Dieva garā vadīts cilvēks, ja kāds kādam kaut ko teiks, otrs teiks, yes, jā, jā, tā ir, tāpēc, ka viņam šeit atsauksies iekšā. A, miesīgs būs, nē, ko? A, tur kaut kādi šitādi. Miesīgs nevarēs pieņemt. Tāpēc miesīgam cilvēkam, kurš redz, ka pie viena darbojās dāvanas, pie otra nē, un viņš arī grib, tev ir jāpieņem, ir jābūt paklausīgam, un ir jāpieņem tas, ko tev māca. Jo tu vēl to neredzi, kaut kādos aspektos, kaut kādā jomā, tu vēl esi miesā, un tu to neredzi. A, garīgais redz. Tāpēc viņš tev saka, kas tev jādara. Ja tu paklausīsi, tu saņemsi brīvību. Ja? Miesīgs cilvēks, kuram nav, viņš vienmēr centīsies visu pamācīt pēc teorijas. Šitā vajag darīt, un tā vajag darīt, un man šitā ir, un man tā ir. A, tagad sāks konkrēti prasīt, a, kur ir augļa, kur tas, a, kur tas, un neko nevar atbildēt. Tāpēc mums ir mācekļu grupa, kur cilvēki nāks un mācīsies. Un viņiem būs jāpieņem tas, ko viņiem dod. Un jāiet, jāpraktizē, un jā, kungs atver man, es arī gribu. Un tad kungs atvers. Un tas ir kalpotais, kurš pats piedzīvo. Jo viņš uzreiz var lūgt par citiem un no savas pieredzes, viņam ir dzīvu piemēru, dzīvas attiecības, katru dienu. A tas, kuram nav, tas slēpjās. Tas neko nerunā. Tas cenšās noiet malā, lai tik man nepaprast neko. Un tagad, nu, galīgi nav ko, un tad kaut ko pasaka vismaz, ja? Mēs tā nevaram būt. Draudzē, jums jāsprot, mācekļi dargie, draudzē. Draudzi vada svētais gars, Dieva gars. Viņš ir iedevis atklāsmes mācītājiem. Tas pats gars iedos atklāsmes arī tev. Draudzē mācītājs nevar noturēt nevienu cilvēku tev par atklāsmi. Gars to tur. Un gars savieno draudzi. Un atved cilvēkus. Viss ir Dieva garā. Miesīgie, protams, cilvēki, kas nesprot garu lietas, viņi tev, ka tu tāds neesi, un šitās tu neesi, un mīlestības nav, un tev tas nav, un šitas nav, un tam līdzīgi. Ja? Tie visi ir miesīgi, viņam no gara nav nekādas sapratnes. Tātad, pasties. Jo kas ir atzinis tā kunga prātu, kurš ir atzinis tā kunga prātu, lai viņam varētu dot padomu, bet mums ir Kristus prāts. Mums ir Kristus prāts. Mums jau viņš ir. Tikai tev viņš ir jāpieņem un jādzīvo. Jālas Dieva vārds un jādzīvo pēc viņa. Ja? Pasties vēl vienu lietu. Arī tas ir komandai un katram māciklim. 1. Korintiešiem 3. Nodaļa 16. Pants. Vai jūs nezināt, ka jūs esat Dieva nams un ka Dieva gars jūsos mājo? Ka Dieva gars jūsos mājo. Visi man, es to teiktu, visi māciklis, jo, jo, zinam, zinam. Jo kas Dieva namu samaitā, to Dievs samaitās. To Dievs samaitās, ne velns, to Dievs samaitās. Šodien tu lūdzies, un es paklausīgs, rītā tu purpini un aprunā mācītāju un aprunā līderus, ja? Dievs tev samaitās, ja tu tā darīsi. Tev tas ir jāsaprot. Jo Dieva nams ir svēts. Un tas jūs esat. Tāpēc mēs esam svēti, atdalīti no meliem, atdalīti no bailiem, atdalīti no aprunāšanas, atdalīti no tiesāšanas, atdalīti no kurnēšanas. Mēs esam atdalīti, mēs esam svēti. Atdalīti kungam par godu. Uz to mums jātiecās. Tādiem ir jābūt mācekļiem. Un nevis tāpēc, ka mācītājs tā pateic, bet tāpēc, ka tu sirdī to saņēmi no kunga. Aleluja. Ot, tur ir kā. Nākās tad, kad tevi ir ar Dievu viskārtību, viņš tad dod informāciju uz priekšā. Skaties. Pirmā korintiešiem, 4. Nodaļa, 5. Pants. Tā tad netiesājiet priekšlaikus, tiekams tas kungs atnāks. Tas arī cels gaismā, kas bija apslēpts tumsībā un atklās siržu nodomus, un tad ik vienam būs savu uzslavu no Dieva.
Tas nav tikai pa pēdējiem laikiem. Dievs redz katru cilvēku sirdi komandā, viņš redz katru cilvēku sirdi mācekļos un vispār visā draudzē. Un viņš gaida, ko tu darīsi ar to, vai tu strādās, tīrīsies to, pats tiksi galā, vai tu gaidīsi, ka kungs sāks celt. Un ko dar Dievs? Viņš dod tev laiku, un ja tu ar saviem grēkiem neties galā kaut kādiem, un Dievs redzēs, ka tu vispār pie tā nestrādā, sanāks moments, ka viņš pats sagriezīs tā apstākļus, tu trāpīsi kādā situācijā, kur varbūt tās par tevi aizmirsīs, vai vēl kaut kas būs, vai tevi kaut kur nepieminēs, vai vēl kaut ko, un noliks tādā pozīcijā, ka tā viss sirds motīvi izlīdīs šitā ārā. Un ko tas nozīmē? Zini, ko tas nozīmē? Pasties. Mums, vadītājiem, nav jātiesā tāds cilvēks, kas nemainās. Jo tā, kad Dievs ieraudzīs, ka viņš tiešām negrib mainīties, viņš radīs apstākļus, te ir rakstīts. Tas kungs atnāks, tas arī cels gaismā, kas bija apslēgts, tumsībā, un atklās siržu nodomus, un tad ik vienam būs savu uzslavu. Gan kā tiem, kas kalpo, gods Dievam, tev pacels, tev uzslavēs, gan kā tiem, kas norobežojušies un slēpjās. To tumsības darbu iznāks gaismā, un viņš dabūs savējo. Un Dievs to izdarīs, un tā ir Dieva mīlestība uz tiem cilvēkiem. Un tas viss ir pēc rakstiem. Saprotiet, dārgie, kalpotājiem ir daudz savādāk dzīve. Mācekļiem ir jābūt atbildīgiem, jāstrādā ar sevi, ar sirdi, lai nav visu mūžu esot baznīcā, jābūt zīdainim, bet jāpieaug un jākļūst par vīru, par jaunekli. Pasties. Oj, slavu Dievu. Vēl viena lieta. Priekš mācekļiem. 1. Korintiešiem 5. Nodaļa. 6. Pants. Jūsu lielīšanās nav laba, neviens mācīgs nelielās. Es to izdarīju, es tur to izdarīju, draudz izmazgāju, es tur noemaģilzēju, es, ja? Vai nezināt, ka maz rauga saraudzē visu mīklu? Izmēziet veco raugu, lai esat jauna mīkla. Izmēzi savu veco dzīvesveidu no savas dzīves, lai tu esi jauns radījums Kristu, lai tu nerīkojies kā vecā mīkla. Jā, pasties. Alleluja. Slavu Dievam. Alleluja, slavu Dievam. Rītās mērķi. Korintiešiem. Slavu. Varbūt ne korintiešiem, varbūt romiešiem, varbūt ne pareizījiem bija. Romiešiem. Paskatīsimies, varbūt bija romiešiem. Man ir atzīmēts. Romiešiem. Alleluja. Alleluja. Zinām, ir miesas darbi. Bet zinām ir miesas darbi, jā, man vajag atrast to rakstu vietas, nevar atrast, bet zinām ir miesas darbi, tie ir miesas darbi, miesas darbi. Miesas darbi. Miesas darbi. Galatam 5. Galatiešiem pareizi, aizmirst galatiešiem. Pastieties. Tas ir svarīgi komandai un mācekļiem. 5. Nodaļa no 16. Panta. Bet es saku, Pāvils uzsaka, staigājiet garā, tad jūs miesas kārību savaldīsiet. Staigājiet garā.
tie, kas nevar tik garā ar miesas kārībām, ja netik līdz nešķīstību, acu kārības un tam līdzīgi, nestaigā garā. Ja viņš staigās garā, viņš miesas kārību savaldīs. Ja viņš nestaigā garā, viņš nesavaldīs. Ja? Jo miesas tieksmes ir pret garu, bet gara tieksme ir pret miesu, jo šie divi viens otram stāv pretīm, ka jūs nedarat to, ko gribat. Bet ja gars jūs vada, tad jūs vairs neesat padoti bauslībai, likumam. Ja? Skatieties, zinām ir miesas darbi. Netiklība, miesas darbs. Miesa ved nāvē. Ja cilvēks grēko netiklību, ja, svētais gars ar viņu nedarbojās. Nešķīstība, izlaidība. O, tas, kas pēdējā krēslā sēž. Izlaidība. Ja tu izlaidīgi dzīvo, no kārtības. Svēto garu kā savu savus neredzēja savā dzīvē. Elku kalpība, būršana, ienaids, strīdi, augsti balsi pacēl ar priekšnieku, strīdi, nenovīdība, dusmas, ķildes, šķelšanās, skaudība. Kuram tie ir skaudība? Miesas darbi. Tiklīdz noskaud kaut kur gars atgāja no tevīm. Ja tu nenožēloji to, ja tu to neiznes gaismā, ja tu ar to necīnīsies un to darīs tikai tad, kad tev parādīsies kaut kāda lieta, gars ar tevīm nesadarbosies. Tad visu tavu slavēšanu, visu tavu mājas grupiņu būs bez Dieva garu klātbūtnes. Tāpēc, ka no tevis visu laiku laikam skaudību lien ārā. Dzeršana, dzīrošana un tamlīdzīgas lietas, par kurām es jau iepriekš saku. Tie, kas tādas lietas dara, nemantos Dieva valstīm. Skauģi netiks Dieva valstībā. Apustuls Pāvils to saka. Skauģi netiks Dieva valstībā. Tātad, ja tu visu mūžu esi draudzē kalpo, bet tev skauži laiku pa laikam, un tu to neuzvari, tu bīstam dzīves veidu vien. Ja? Bet gara auglis ir mīlestība, prieks, miers, pacietība, laipnība, labprātība, uzticamība, lēnprātība, atturība. Pret tādām lietām nav bauslības, nav likuma. Bet tie, kas Kristum pieder, ir savu miesu krustā situši. Tie, kas Kristum pieder, ir savu miesu krustā situši. Ne mīlestībā dzīvo, es sevi mīlu, es tā sevi mīlu, notis dzīvoju un mīlu sevi. Nē! Es tā sev mīlēju, kad es krustā savu miesu piesitu. Ar visām kaislībām un iekārošanām un visām lietām. Ja dzīvojam garā, tad arī staigājam garā. Staigājam garā. Ja dzīvojam garā, staigājam. Kur es staigāju? Uz darbu staigāju garā, uz veikalu staigāju garā, uz draudu staigāju garā un esot draudzē arī esmu garā. Nopietni tas ir. Tātad man jābūt atbildīgam savās lietās. Kā es palīdzēšu pasaulīgam cilvēkam, kurš meklē Kristu, ja es pats esmu miesīgs? Nekā. Neko nevaru palīdzēt. Dažkārt pat man sirds neiesāpēsies, pa viņu man neinteresē. Man galvenais, ka ar manīm viss ir kārtībā. Egoismā tas būs dzīve. Nedzīsimies pēc tukša goda, cits citu izaicinādami, cits citu apskauzdami. Komandā skaudību vienam uz otru garām. Mācekļi var paskaust tikai tad, nu jūs no pasaules esat atnākuši, jūs mācaties, ja? Jums ir jāzina. Māceklis paties, kas tiešām grib cekot Kristum, viņam ir jāizstrādā sevī atklātība, viņš ir atklāts. Viņš nāk pie savu garīgu audzinātāju un saka, bāc, man ir skaudība. Es gribu tikt no tā vaļā, palīdz man. Un garīgais audzinātājs iet kopā un izcīna uzvaru kopā. Māceklis neslēpjās. Vienreiz pasaka, man bija skaudība, ja? Netika vaļā un aizmirsa pa to. Līdz nākošai reizē, kad atkal izlīdz skaudība. Ja viņš tā dzīvo, pirmoreiz brīdinājums mudzisks no mācītāja, otroreiz no draudzes komandas, trešoreiz ārā no mācekļiem.
Un viss. Vai arī tieši tā patās no komandas, ārā no komandas. Un viss. Cilvēkam ir jābūt respektam. Viņš nāk pie kunga. Jā, ja tu esi cīņā un cīnies un tev izlien, jā, ok, mēs cīnāmies, ejam līdz galam. Bet ja tu nožēlo grēko, ārā. Mums ir jānes pasaulē gaisma, jo ja draudzē, kurai jābūt gaismai, ir tumsa, tā kāda ir tumsa, kas ir ārā? Ko Dieva vārds saka? Jūs esat zemes sāls. Ja sāls nederīga, tā ir kur? Ārā izmetama un ļaudīm saminama. Ārā. Tas ir jāmaina. Un tas nav tikai mācītājs aigos, likās tu nežēlīgs kā kaut kas, divreiz brīdi un un ārā. Un tad tu pasaki to Jēzum evaņģēlijā. Ja sāls nederīga, ar ko sālīs, kur viņi liek? Ārā. Sorry. Jāstrādā, jāmainās arī. Mēs dzīvojam pēdējos laikos, mēs gribam, lai Dieva slava ar mums plūst. Mēs gribam staigāt spēkā. Mēs gribam staigāt un piedzīvot Dievu godību, lai cilvēki redzētu, ka kungs ir kungs, viņš ir ķēniņš, ne Aigars. Kungs Jēzus, kas darbojās ar Aigaru. Aigaram jāiet mazumā un kungam ir jāpjauk. Tādiem ir jābūt komandā cilvēkiem, Kristus mācekļiem. Es pats mācos un pats esmu Kristus māceklis. Un Dievs man rāda kaut ko, un es nožēloju, un es atzīstu, un es eju, un es mainos. Un tāpat ir jābūt komandā, un tieši tāpat ir jābūt mācekļiem jaunajiem. Ja jūs gribat Dievu slavu savā dzīvē piedzīvot. Mēs nespēlējam dubultu spēli. Šodien man ir izdevīgi, es esmu kristies, rīt man ir izdevīgi, es esmu pasaulīgais. Tu esi to baznīcu pie tā velviša, kā viņš uzdevīgi, nē, pasaka Dievs. Vai iet nedēļa, tev ir, jau kur tas dievkalpojums paliek, tu paik labi bija. Izvēlies, ko vēlies, un vēlies, ko izvēlējies. Nesēd uz diviem krēsliem. Nu, kaut kā tā. Sagatavoju pavisam kaut ko citu, domāju, runāju un runāšu. Ierakstu droši vien var slēgt ārā, ierakstu, bet mēs lūksim.